Es tā pie sevis sasmēju par dzīves elpas mammu, man tas liekas ārkārtīgi mīļi. Un tagad vienmēr, kad es teikšu kādam kaut ko stāstīšu par tevi, es teikšu, ka Eva ir dzīves elpas mamma. Tā es paņemšu, atvēršu savu prezentāciju. Šodien īstenībā mums būs tāda vairāk plezīra nodarbība, jo man ir pēdējā diena pirms atvaļinājuma, un es esmu noskaņot ļoti pozitīvi, ļoti pozitīvi, un man pēdējā laikā prasās kaut ko tādu vieglu. Ir ļoti, ļoti daudz strādāts ar sevim, un jūs arī turpināsiet visi strādāt, vismaz tie, kas novembrī nāks uz aizvainojumu nodarbībām, mēs ļoti nopietni strādāsim. Ja tā kā šodien nedaudz vairāk plezīrs. Ha, man atkal ir prezentācija nedaudz modificējusies. Labi, tur, kur bija izsaukuma zīmīte, tur bija om, un stihijas bija pa vidu. Bet, nu labi, galvenais, ka jūs visi redzat, kā man sauc, redzat, kas es esmu, un redzat, kā ar mani sazināties. Ja, jo šeit ir diezgan daudz cilvēku, kurus es izlasu pirmo reizi, tad nedaudz es iepazīstināšu jūs arī ar sevi, lai jūs zinat, ar ko jums ir darīšana. Jā, tātad, kā jau Eva teica, es esmu dzirdniece ekstrasense, vairāk gan ekstrasense, kā man patīk, ja ir vispār, tas ir jāsauc kaut kādā noteiktā vārdā. Un es esmu arī Mandala Pasaule LV idejas autore, tad pamazām nesu šo brīnišķīgo instrumentu ar vien tautiņās. Vadu dažādas lekcijas, seminārus, tieši kas ir saistīti ar mandalām, un lai kādu tēmu arī atnāk pie manis, jūs vienmēr zīmēsiet. vismaz pagaidām, kamēr šis te instruments, kā man šķiet, ir viens no tādiem spēcīgākajiem, jaudīgākajiem, un kamēr man tā liksies, un kamēr es redzēšu tos fantastiskos rezultātus, tad paralēli visam tam, ko mēs daram, vai tas ir darbs ar savām emocijām, vai tas ir stāsts par sargeņģeļiem un tikšanās ar sargeņģeļiem, tur vienmēr būs mandalas, vienmēr mēs zīmēsim mandalas, ja tā kā ar to ir jārēķinās. Nodarbības es vadu Rīgā Matīs ielā 8, Vaibas Granātas centrā, brīnišķīgās mansardu telpās, tuvu pie debesīm, un katras nodarbības beigās es vadu meditāciju. Meditācijas ir dziedinošas. Tie, kas ir bijuši klātienē pie manas Matīs ielā 8, zin, ka dažreiz sāk klepot un kakls kasās, tur nu, tad lien ārā viss tas nevajadzīgais. Ja arī mīļie tie, kas webinārs klausās, un ja meditācijā jums kaut kas tur kaklā, tad tas viss ir kārtībā. Par to nav jāstraucās. Un plānoju arī sākot no novembra ieviest to, kad katra webināra beigās būs arī meditācija. Vismaz 10-15 minūtes, tā kā ar to rēķināties. Tie, kas nevarēs meditāciju tieši raidē izpildīt, tad strādāju arī pie tā, lai šīs meditācijas tiktu ierakstītas. Bet nu, es tā centīšos to ļoti labā kvalitātē ierakstīt. Es šobrīd tā kā runāju ar vienu studiju, tā kā tas ir arī tāds neliels projektiņš. Ja? Tā kā mīļie rēķināties ar to, ka novembrī jums būs garas un jaudīgas meditācijas katras nodarbības beigās. Ja, jo meditācija ir viena fantastiska lieta. Pēc man ir bijis tā, ka man pēc vienas meditācijas mainās pilnīgi viss. Bet nu, to es jums vairāk pastāstīšu arī nodarbībās par aizvainojumu. Ko es vēl nodarbojos? Vēl es strādāju individuāli ar cilvēkiem. Nu, kā jau es teicu, vairāk kā ekstrasens, ja, jo tas man vairāk patīk. Bet nu, nāks, protams, arī paralēli strādāt kā dzirdniecē, bet nu, tas nav tik daudz no manas atkarīgs, tur jau augstākie spēki iesaistās. Tā kā, jā, arī Skype konsultācijas es sniedzu, ja ļoti vajag. Protams, man labāk patīk strādāt tieši atskritāts ar cilvēku. Nu, kas vēl tāds ar manām darba metodēm?
Tie, kas tā nezina, nu, kā jau es teicu, jā, tā tad ir, es šai lietai pieeju diezgan nopietni, bezmaksas nodarbībās ir, protams, vairāk plezīrs, tas ir viennozīmīgi, ja tur katru reizi es izdomāju, nu, kaut ko, kas nu varētu interesēt cilvēks, bet lai pārāk nav jāiedziļinās tajā visā. Un sākot no, nezinu, vēl kura mēneša, būs tā, ka bezmaksas nodarbībās arī vairāk par mandalām stāstīšu, vai pamazām cilvēks iepazīstināt ar to. Bet maksas nodarbībās tomēr ir gan priekš manis, gan priekš tiem, kas klausās, tas ir nopietnis darbs, jo man patīk, ka es redzu rezultātus, rezultāti tiešām ir brīnišķīgi, tā kā ir jāiegādājās materiāli, zīmolīšu papīrs, dažreiz nepieciešams arī cirkulis, liniāls, parastais zīmols, dēžgumija, un jānoskaņojās darbam, jau vismaz stundas garumā, un nu jā, un protams, meditācija. Informācija neskopojos, ja dodu, kam vajag, tikai atsūtiet uz e-pastu pieprasījumu. Arī šodien tā informācija, ko es jums stāstīšu, viņa esmu sagatavojusi. Man viņas ir diezgan daudz, es īstenībā viņu vienā izbraucienā man bija par šīm te stihijām, un ļoti, ļoti interesanti cilvēkiem patika. Nu, viņa ir tāda, kā jau saku, viņa ir vairāk tāda kā plezīra informācija, parasti tā nav, parasti lielākoties manās nodarbībās informācija nāk no augšas, bet šodien, kā jau es jums teicu, gribas atpūsties kādreiz, vai ne? Tā, ejam uz priekšu. Mani jūs redzat, ar mani jūs iepazināties. Varat izlasīt internetā arī šo to, ja kaut kas interesē vairāk par mani. Publikācijas pamazām parādās kaut kādas. Lasiet un nekritizējiet, sūtiet labas domas. Ļoti izjūtu to, ja kāds cilvēks ir noskaņots negatīvi. Tā, par novembri es jau pastāstīju nedaudz. Pastāstīšu vēl nedaudz. Tātad, jā, mēs strādāsim ar aizvainojumu, ar emociju aizvainojumus divās nodarbībās. Pirmajā nodarbībā vairāk būs par to, kā aizvainojums rodas, kas viņš vispār tas tāds ir pa zvēru. Pastāstīšu arī par kosmosa likumiem, atgādināšu, ja man patīk atgādināt par kosmosa likumiem. Un strādāsim ar savu sirsniņu, tā diezgan nopietni norēķinieties to, kad varbūt arī asars un puņķi nedaudz, bet tas tā pozitīvā nozīmē, ja, jo, kad sirsniņa tīrās, tad asariņas tek un asarām ir jābūt. Tā kā būs jaudīga meditācija. Un otrajā nodarbībā vairāk mēs runāsim tieši par piedošanu. Un te man arī, kāpēc man radās tā doma, ka vajadzētu turpinājumu šeit lekcijai par piedošanu, tāpēc, ka tās grāmatas par piedošanu, man liekas, ir simtiem sarakstītas, bet 90% cilvēki, kas nāk pie manis, kurus es redzu ikdienā, viņiem ir šī emocija aizvainojums, un viņi nespēja piedot. Ja jau ir tik daudz tās gudrās grāmatas, ja, kur tad slēpjas šis te noslēpums, kāpēc mēs nespējam piedot? Un, ziniet, es tik pārliecinošu to visu stāstu, jo es pat esmu izgājis tam cauri un esmu bijusi aizvainojusies un ļoti cietus no tā, arī ar fiziskas problēmas ļoti nopietnas ir bijušas, ja tā skaitā kaula audzēs dēļ aizvainojumu. Un esmu piedevusi un man dzīve mainījās par 180 grādiem, pilnīgi un galīgi man dzīve mainījās. Un tādēļ, jā, vienalga vai pie manas webinārā, vai paši ar sevim, vai lasot grāmatas vienalga, ar šo emociju ir jātiek galā, jo viņa posta visu skaisto dzīvi. Jā, pārdarījums atstāja smagas sekas. Ne jau pārdarījums, bet tas, ka mēs nespējam tikt ar to galā. Jā, tieši tas aizvainojums atstāja smagas sekas, gan fiziski, gan garīgi. Pārdarījumiem ir jābūt, ja mēs kaut kādas lietas nesaprotam, tad kā savādāk mēs iemācīsimies, kā savādāk. Visums visu saliek pa plauktiņiem. Tā, nu tā ir novembrī. Ā, novembrī es vēl būšu Ingūnas Dadeikas nodarbību ciklā sievietēm.
Un tur mums būs vairāk, nu redzēs, kas tur būs, bet es plānoju pastāstīt par seksuālās enerģijas transformēšanu. Redzēsim, varbūt vēl kaut kas tāds. Nu, būs interesanti katrā ziņā. Tā, kas tad nu te ir? Aha, esam jau tikuši tik tālu. Šodien, protams, ka mēs zīmēsim mandalu. Kur tad bez mandalas? Ā, svarīgi lieta vēl, ko es nepastāstīju tiem, kas novembrī nāks uz šīm divām aizvainojuma nodarbībām. Un tā ir manās nodarbībās, ir tā, ja, kad pirmajā nodarbībā, var sakot, jums ir, jums katru reizi ir kaut kādi mājasdarbi. Jūs tos mājasdarbs varat pildīt vai nu manī klausoties, vai nu pēc webināra, tam nav nozīmes. Un mājasdarbs jūs sūtiet man uz e-pastu, un mājasdarbi tiek analizēti, es kā ekstrasens analizēju jūsu mājasdarbus. Parasti iebakstot tajā vietā, ar ko ir jāstrādā, ja, tātad tajā jūsu gadās arī tādās, teiksim, sāpīgās vietiņās iebakstīt, bet nu, lai tas process ietu ātrāk. Un mājasdarbs ir analizējumais, mājasdarbs ir viens. Ja arī novembrī analizējumais mājasdarbs būs viens. Šodienas mandalu, ja jūs vēlties, jūs varat viņu man nosūtīt uz e-pastu, bet es viņu neanalizēšu, ja man būs, ja man liksies kāda mandala ļoti interesanta un, teiksim, ka man gribēsies ieskatīties, tad es varu nosūtīt arī kādu komentāru, bet tiešām būtu jauki, ja jūs atsūtītu, jo es viņus lieku internetā iekšā, ja, kur citi cilvēki var paskatīties, kas top webinārā. Saprotiet, mīļie, jūs ir ļoti daudz, un ja man atsūtīt 62 mandalas, es vienkārši neatietu no kompjūtera 3 dienas. Diez vai mans dēls to saprastu, viņš jau tagad skaļi kliedz, mamīt, tev vajag atvaļinājumu, ja, demulējot pamazām māju. Tā. Ā, Veronika, runājot par vīriešiem, jā, jā, manējais, mans vīrs, viņš pat vispār, kopš es, nu, kopš es esmu sākus šo savu brīnišķīgo darbību, viņš nav bijis ne reizi ne manā lekcijā, nekādā no nometnēm, ko es organizēju, viņš pat nezin, kur es strādāju. A, nē, viņš ir bijis vienu reizi pie manas studijā, jo vajadzēja uzstiept kasti augšā ar grāmatām. Tā kā viss kārtībā, vīrieši attīstās viņi savādāk. Mūsu uzdevums ir viņus mīlēt, un tad viss būs kārtībā. Ja? Tā kā vienkārši mācamies pašas, attīstamies pašas un mīlam savus vīriešus. Vīriešiem ir jāstiepja mājās mamuts un viss, lai sievieti varētu attīstīties un pucēties bišķiņ. Ja? Tā kā tā, tas ir viņu galvenais uzdevums. Viņiem tā informācija ir vieglāk pieejama īstenībā nekā sievietēm. Lai skatās televizoru. Burkšķi tāpēc, ka nemīlu pietiekoši. Vajag biežāk pēdas masēt viņiem. Nopietni, es to no pieredzes saku. Sāku savam vīram pēdas masēt. Nu, katru dienu nevajag tā izlaižās, ja? Bet nu, katru nu, trešo dienu pieņemsim un pastieties, kādas izmaiņas fantastiskas būs. Ja? Uzreiz, Guntar! Es nezinu, vai tev sieva klausās vai nē, tikai nesaku viņai, ka tā bija mana ideja, ja es aizmirsu, ka mums ir, nu, Normunds taču arī ir, nu, Normunds un Guntars ir šodien, jā. Ja ir vēl kāds vīrietis, tad sievas, nu, skaidrs. Nu, jā, bet neskiet, ka Sarmīna teica, ka, nu, tagad jums jāmasē man kājas, jā, tā informācija bija domāta sievietēm, kā manipulēt ar vīriešiem. Ak, Dievs. Tā. Jā, ja viņš masē, tad viss kārtībā. Jā. Nu jā, nu katrai sievietei ir savas metodes. Teiksim, man ir savas metodes. Bet šī metode strādā brīnišķīgi, ja tīpaši jums kaut ko vajag, tur es nezinu, nu tur pietrūkst, nezinu, jaunu kleitu gribas. Un tad, kamēr masē to kāju, tikmēr. Tā, šodienas mandala. Jāsāk tās mandalas zīmēt ir. Kas te pasmiešanos?
Šodienas mandala jums būs intuitīva mandala. Tas ir viens fantastisks veids. Tie, kas ir zīmējuši, tie, kas nāk pie manīm, jūs zinat, kā tas strādā. Bet jums ir nepieciešami instrumenti, ja? Tātad papīrs un krāsainie zīmuļi. Lineāls, cirkuls, parastais zīmuls un zēžumi jums šodien nebūs vajadzīgi. To, ko es gribētu ieteikt tiem cilvēkiem, kas šodien ir pirmo reizi un nav saskāršies ar mandalām, lai jūs izmantojat tā, četras stūrainas lapas. Ja? Tātad jūs paņemat A4 papīru, nu tas ir elementārākais papīrs, kas mums ir pieejams. Ja? Tie, kas jau ir rūdīti mandala zīmētāji, viņi jau tur visādus nopietnos papīrus ņem biezākus, jau uz viņiem patīkamāk zīmēt. A4 un vienu maliņu jūs nogriežat nost, lai jums ir vienādu malu, lai jums ir četri stūris. Kādēļ jums ir četri stūris, jo viņi ir vieglāk grozīt uz visām pusēm un tādējādi vieglāk ir strādāt ar viņu, ja? Tie, kas zīmē pirmo reizi šodien, jūs zīmējat aplī. Aplis ir vajadzīgs, lai izveidotu psiholoģiski šo drošu darba vidi cilvēkam. Ja? Un atcerieties to, ka jebkuru mandalu, ko jūs zīmējat, neatkarīgi no tā, ticat jūs tam vai nē, nu, jo jūs vairāk ticat, jo, protams, tas ir spēcīgāka iedarbība, ja? Bet mandala ir dziedinoša. Un vēl viena svarīga lieta, ja jums gribēsies pusceļā kaut kur apstāties un jūs izdomāsiet, nē, viss man tas sriebjās, tad ziniet, jūs esat uzdūries kaut kam, kas jums ir jāatstrādā un pabeidziet mandalu līdz galam. Un tad jums būs fantastiska sajūta. Ja jūs pametīsiet to darbu novārtā, fuj, nē, tas nav priekš mans, ja tur jūs uzdurāties vienkārši kaut kādam blokam un neatstrādāsiet viņu, nu tad jums radīsies tāda nepatika pret zīmēšanu un būs tāda iekšēja neapmierinātības sajūta. Izdariet vienmēr darbu līdz galam. Tas ir ļoti svarīgi. Vēl tie, kas ir pirmo reizi, jūs varat droši man atrakstīt uz mailu, lai es jums nosūtu informāciju par mandalām. Droši, ja es nosūtīšu materiālu par to, kas tā mandala tāda ir. Vai arī ieiet manā mājaslapā www.mandalapasaule.lv un parakājieties tur. Tur ir ļoti daudz informācijas par tehnikām, teoriju un tā tālāk un tā tālāk. Un, tur ir daudz informācijas. Ja skatieties, kā jums ir ērtāk, kā jums ir vieglāk. Tātad šodien strādāsim intuitīvi. Kamēr jūs strādāsiet, es jums stāstīšu par to, kas jūs esat stāstīšu, ieskatoties materiālā, jo visu es to no galvas, tā nav mana sfēra, jā. Mana sfēra ir vairāk ezotēriska un tāda, bet šis te vienkārši ir ļoti interesants materiāls. Man pašai patika un viņš ļoti atbilst, viņš tā norezonēja ar mani. Šodien jūs noskaidrosiet, kas jūsos trūkst, jā? Zīmulīšs. Jā, tūlīt mēs tiksim līdz tam. Viena no teorijām, ko cilvēki ir izdomājuši, ir tāda materiālis, šo stihiju materiālu, vai varēs izsūtīt. Es nezinu, es padomāšu vēl. Varbūt nodarbības beigās pateikšu. Pateikšu nodarbības beigās. Vai arī jūs taču tāpat dabūsiet ierakstu, kur es runāju. Tā kā redzēs. Tad viena no tām teorijām ir tāda, ka visi cilvēki, visi daudzie zemes iedzīvotāji iedalās vairāk vai mazāk četrās daļās. Un katra no šīm daļām aptver kaut kādu vienu stihiju. Nu, tas ir tā ļoti, ļoti primitīvi, es jums stāstu šobrīd, ja, bet nu, tas tāpat kā es smējos par horoskopiem, vai tiešām 7 miljardi mēs esam, ja, 7 miljardus iedala 12 veidos, vai nu, cilvēkiem ļoti patīk iedalīt kaut kādos veidos. Tad vai nu, tu esi ūdens, zeme, gaisma, uguns, ja, un tad atkarībā no tā, kas tu esi vairāk vai mazāk, tādas īpašības tevī dominē. Redziet, manā uzturē ir tā, ka visā, lai mēs sasniegtu tādu mieru un harmoniju sevi iekšā un lieliem soļiem ietu pa dzīves ceļu pretī saviem mērķiem, mums ir jāpanāk līdzsvars.
Un tieši tāpat ir ar šīm stihijām. Jā, es pieņemu to, ka katrā no mums ir vairāk ūdens, zeme, gaisa vai uguns. Tam nav nekāda sakara ar zodiaka zīmēm. Jā, tas ir pēc mana viedokļa, pēc manas pieredzes. Jūs turaties pie savas pieredzes. Jā? Ja tas ar jums nenorezonē, jūs turaties pie savas. Es tikai dodu ārā to, kas ir, nu, kas man liekas, kā ir. Jā, bet mums katram ir savs viedoklis. Nu, lūk, un neatkarīgi no šīm te zodiaka zīmēm, mūsos ir kāda no šīm te stihijām ir vairāk vai mazāk, un ir ļoti labi, ja mēs zinām. Jā, un tas mainās pa dienām, tas mainās pa mēnešiem, tas mainās pa gada laikiem. Ja pieņemsim, manī ir ļoti daudz gaisa un uguns. Tur ir arī tas vāta, pita, kapha, ja tie, kas šitās ajūrvēdes tās. Tūlītās tiksim līdz tam, kas ir jāzīmē. Tūlītās. Es gari runāju, tur neko nevar darīt. Runāju no sirds un no rajona, un tad dažreiz netiek līdz tam, kas ir. Tātad. Ja mēs zinām, kas mūsos ir vairāk, tad mēs to, kas mūsos nav, varam paņemt no malas. Ja es zinu, tātad šobrīd manī ir daudz ūdens vai zeme, bet man trūkst uguns, tad es to uguni ņemu un sev uzzīmēju un piepildu sevi ar to uguni. Vai manī ir uguns, bet man trūkst zemes, man trūkst stabilitātes, tad es sev piepildu ar zemi, uzzīmējot mandalu. Un šodien mēs zīmēsim mandalu, kas piepildīs mūsu trūkstošo stihiju vai stihijas. Ja? Ir tā, ka cilvēkā varbūt šobrīd ir viens vienīgs uguns, jo viņš ir dusmīgs. Tad viņai ir viens vienīgs uguns. Un viņam vajag nomierināties, viņam vajag ūdeni, viņam vajag nostabilizēties, viņam vajag zemi. Un to var uzzīmēt. Tas viss darbojās, fantastiski darbojās. Kā? Aizverot acis, jūs uzdodat sev jautājumu, domās, uzdodat sev jautājumu, mēģiniet aptuveni pusminūti tam noskaņoties. Un uzdodiet jautājumu savai zemeziņai paši sev, kas ir tas, kas man šobrīd trūkst, kur stihija manī šobrīd trūkst. Un tad jūs izvākat ar roku, jūs izvākat sešas zīmuļus, sešas krāsu zīmuļus. Tas, ko jūs zīmējat, tam nav pilnīgi nekādas nozīmes. Ja jums ir grūti zīmēt, tad izmantojiet virpuļu mandalas tehniku. Virpuļu mandala ir zīmēt ārkārtīgi vienkārši. Jūs vienkārši velkat virpulīšus pulksteņu rādītāju virzienā. Vienkārši virpuļojiet, ņemot tās krāsas, ko jūs izvilkāt. Ja? Ja jums rodas kādi jautājumi, tad, kad jūs esat izdarījuši, vēl kar aizvērtām acīm noteikti, jā, acis ciet, jautājumi zememziņai, skatiens sakoncentrēts punktā starp uzacīm un izvelkam sešas zīmuļus. Par zememziņu kaut kad es noteikti vairāk stāstīšu, bet tas būs mandala terapijas nodarbībās janvārī visdrīzāk. Es stāstīšu vairāk par to, bet nu, tagad vienkārši dariet, ko es saku, īpaši neiedziļinoties un neuzdodot sev liekus, kāpēc un vai vajag un visādas tādas jautājumas. Vienkārši dariet. Tā, un tad, ja jums rodas kaut kādu jautājumu, lūdzu, jautājiet. Tātad dzīmējam mēs aplī. Tā. Es mēģinu atrast kādu piemēru. Labi, mēs tiksim mēs to. Ir jāvirpuļo, ja izvilkās tumšie zīmuļi, tad tas nozīmē, ka trūkst zemes elementa.
Var virpuļot un noteikti vajag virpuļot ar brīvu roku. Jā, ideāli, ja jūs varat zīmēt, vadoties pēc sajūtām. Sākiet zīmēt no centra. Tātad jūs uzvelkat apli, centrā ieliekat punktu, un no šīta centra uz ārējām malām jūs sākat zīmēt. Brīnišķīgi. Es pēc par krāsiņām, ja būs laiks, es vēl pastāstīšu, bet es domāju, ka jūs paši sapratīsiet pēc šīta materiāla, ja, ko es jums stāstīšu. Jūs paši sapratīsiet, klausieties, ko es jums stāstīšu, jo jūs sapratīsiet, kāda stihija jūsos šobrīd dominē. Es vienkārši gaidu, vai vēl kādam ir kāds jautājums. Ja nav nekādu jautājumu, tad mēs ķersimies pie stihijām. Ja, tātad mēģiniet ar vienu ausi klausīties, lai jūs saprastu, kas jūsos šobrīd dominē. Kas jūs esat? Ja? Tātad pirmā stihija, par ko mēs šodien runāsim, ir ūdens. Ūdens. Ūdens var būt gan kā migla, ūdens var būt kā lietus, ūdens var būt kā sniegs, kā krusa, kas mūs modina vasaras rītos. Tas ir veldzējošs, tas var būt silts, tas var būt ledājums tindzinošs. Ūdens nemitīgi maina šo savu veidolu. Un cilvēki, kuros ir daudz ūdens stihijas ietekmes, viņi arī ir ļoti, ļoti mainīgi. Viņš nemitīgi maina savu raksturu. Un katrs mazākais šķērslis rada šīs izmaiņas ūdenī. Ūdens ir ļoti plūstošs. Ūdens ir maigs, ūdens ir jūtīgs, taču tajā pat laikā viņš spēj būt stiprāks par akmeni. Stop tā jautājumu sabirušajam. Nav jāzīmē ar aizvērtām acīm. Ar aizvērtām acīm mēs tikai izvilkām zīmuļus. Divi violeti. Viss normāli. Violeta krāsta ir vajadzīga dubultā šobrīd. Ar visiem zīmuļiem uzreiz nav jāzīmē. Pēc sajūtām ņem to zīmuli, ar kur tu gribi. Tie, kas pirmo reizi zīmē mandalas, nu nestraucieties, nu pirmās mandalas viņas nav tās vieglākās, ja? Viss kārtībā. Vienkārši mēģiniet maksimāli, cik nu tas jums ir šodien iespējams, jūs mēģiniet maksimāli izbaudīt šo te procesu. Vienkārši pašvīkājieties. Ja? Vēl viens ļoti vienkāršs veids ir zīmējiet ziedu. Uzīmēt ziedu, to taču vismā margrietiņu uzīmē, nu, tikai lai viņa ir pilnīgi trakās krāsās kaut kādās. Ja, violetā margrietiņa, tur es nezinu, violeta zaļā margrietiņa, ko jūs esat izvilkuši? Neiespringstiet vispār uz to, ko jūs tur zīmējat, kāpēc zīmējat. Izbaudat procesu. Ja mēs, es saku, mums šodien ir nedaudz tāds plezīriņš. Ja, mēģiniet sajust to, ka jūs zīmējat. Pasprat solīt atpakaļ, atgriežties bērnībā. Vienkārši pazīmēt, paķēpāties, nesaspringstiet. Plecus atbrīvojiet, ja? Esat atbrīvoti. Relaksēties. Mandala zīmēšana var būt ļoti saspringzinoša. Jūsos jau ir šis saspringums iekšā. Vienalga, no kurienes tu sāc, ja tu izvilk visas varvīksnes krāsas, viss ok. Zīmē ar visām varvīksnes krāsām. Viss, jā, vienkārši jā, acīm redzot jānolīdzsvaro ar visi enerģētiskie centri. Nav līdzsvara valijai. Amārai arī zemes elements acīm redzot trūkst. Tā, viss zīmēņi. Gala rezultāts atsūtīsiet uz e-pastu. Būs ļoti skaisti. Es jums saku. Tā, un klausieties tālāk par ūdeni. Lai jūs zinat, pēc šīta webināra jums ir ne tikai gatava mandala uzzīmē,
Bet jūs arī zināt, kas jūsos šobrīd dominē, kāda stihija jūsos šobrīd dominē. Sarunāts? Tā, mēs palikām pie tā, ka ūdens stihijas cilvēki ir ārkārtīgi jūtīgi, ārkārtīgi emocionāli, bet tajā pašā laikā spēja būt stiprāki par akmeni. Ja? Ūdens tāds ir, viņš var noguldināt, visu noguldina. Akmeņus noguldina, zariņus visādus, stikliņus noguldina. Ļoti spēcīgs ir ūdens. Ūdens stihijas cilvēku pasaules skatījums un psihe, viņi ir ļoti melanholiski, jo viņi, jebkurā gadījumā viņi vairāk dzīvos jūtu un emociju pasaulē. Un visvairāk par visu viņus interesē jebkuras nianses, ja, jebkura objekta, jebkura cilvēka neredzamais un dziļais aspekts. Un pasauli viņi redz ļoti plaši, viņi tā kā tver pasauli plašumā. Viņi var nepilnīgi uzlūkot kaut kādas lietas, kas ir priekšplānā, jo viņi ielūkojas dziļumā. Viņiem interesē tas, kas ir dziļumā. Ūdens stihijas cilvēki, viņi labprāt stāsta, labprāt runā, bet viņi nekad nepasaka visu līdz galam. Tā kā viņi mēdz runāt caur puķēm. Viņa valoda ir viegli plūstoša, viņus ir patīkami klausīties, bet ir jāmāk viņus klausīties. Lai ar ko šie te cilvēki nodarbotos, viņi tam ļoti rūpīgi gatavojas. Viņi izveido vidi sev apkārt tādu, kurā ir patīkami viņiem atrasties. Vai tā būtu darba vide vai mājas vide. Un viņi arī paši iekšēji sagatavojās, ja, visādām lietām. Viņi arī sevi sagatavo. Viņi nāk uz mandala nodarbību, viņiem ir savi zīmulīši. Es tagad uz jautājumiem neatbildēšu. Es pastāstīšu visu savu stāstāmu, kas man ir. Un tad es pastīšos, ko jūs man te esat sarakstījuši. Un tad mēs pēc krāsām izspriedīsim, kas tad jūsos šobrīd trūkst. Ja? Kādas krāsas jūs izvilkāt, bet klausties lūdzu, ko es saku, lai jūs zinātu, kādas stihijas jūs jau šobrīd dominē. Es skatos, kas slēdzās klāt jaunu cilvēku, tad saku, mēs runājam šobrīd par stihijām un sākam mēs ar ūdeni. Ūdens cilvēki uzskata to, ka attīstība notiek no iekšpuses uz ārpusi. Viņš var vispār pat noliekt bieliskā lauka esamību, jo viņš jūt to īpašo robežu vai atšķirtību, kas ir gluži kā iekšējā lauka sargs. Ja pieņemsim, ir priekšnieks ūdens, tad viņam ir ļoti spēcīgs sekretārs, kas viņu sargā. Vēl kāds sargāšanas veids ir... Pieņemsim šiem te cilvēkiem, nu viņi var bieži vien tie, kas latīņu valodu zina vai kaut kādas īpašas tādas, kaut kas tāds, un tā ir viņa kaut kāda speciālā tāda valoda. Bērni jūtīgi, ja, kuros ūdens dominē. Varbūt jūs atceraties bērnībā, vismaz es atceros, ka mēs to darījām, mēs izdomājām paši savu valodu, kur neviens nezināja. Ja tā ir arī tā... Pupiņu valoda vai kā viņu sauc, jā. Viens no malas nesaprot. Un realitātē tas nozīmē varbūt pavisam kaut ko citu. Ja kā jau es teicu, ūdens cilvēka emocionālā pasaule ir ļoti smalka. Tie var būt ne tikai tas, ka viņš ir ārkārtīgi smalks cilvēks, bet tie var būt arī dažādi emocionāli bloki, kompleksi, kaut kādas neapzinātas atmiņas, jā, tas, kas ir zemapziņā. Kaut kāda aizsardzības sistēma, kur viņš pats nemaz nelien, un tas viņu it kā padara ārkārtīgi jūtīgu, jo brīžiem viņš pats nezina, ko viņš jūt. Augstā līmenī šis cilvēks spēja izjust ļoti dziļas emocijas, ļoti spēcīgu empātiju, un tajā pat laikā neplosīt pats sevi. Ja tas ir tas līmenis, kas būtu jāsniedz ūdens cilvēkam. Jo, ja viņš nav šajā līmenī, tad viņš ārkārtīgi spēcīgi jūt līdz citiem, viņu bēdās, viņu dvēseles kaut kādos atricinājumos.
un viņš caur to traumē sevi. Ūdens cilvēka emocionālā pasaule ir mīkla ne tikai priekš apkārtējiem, bet bieži vien arī priekš paša šīta cilvēka. Un, jo viņa ārējā reakcija bieži vien neatbilst tam, ko viņš iekšēji jūt. Jā, ūdens cilvēks mēdz kļūdīties savos vērtējumos, jo arī apkārtējo cilvēku iekšējo pasauli viņš iedomājas, esam tādu pašu kā savu. Taču realitātē tā nebūtu nav, vai ne? Vismaz uz to, kas attiecas uz zemes un gaisa stihijām. Ūdens cilvēks ļoti izteikti jūt, ka jebkam notiekošajam ir kāda dziļāka jēga vai slēpta nozīme. Un šī sajūta var arī nebūt saistīta ar ticību dievam, ar karmas likumiem un tā tālāk. Slēpto jēgu viņš meklē arī kaimiņu pļāpās, prezidenta runā, viņš visur mēģina saskatīt šo slēpto jēgu. Viņam piemīt spējas arī pamanīt dažādas simbolus, dažādas zīmes, kaut kādus mājienus, ķermeņu valodu, ko bieži vien tas otrs viņš nemaz neapzinās. Jā, cilvēkiem ūdens cilvēks var likties grūti saprotams, jo viņa viedoklis pēc citu stihiju cilvēku domām ir pilnīgi nenormāls. Viņš var nepieņemt kaut kādus izdevīgus piedāvājumus, tikai tāpēc, ka tas neatbilst viņa iekšējiem stāvoklim un mesties pilnīgi trakās avantūrās. Super, Laila. Es gan nemāku pupiņu valodā runāt. Jā, nu tā apmēram, es domāju, ka jūs tie vismaz, kas ir ūdens cilvēki, viņi ir sapratuši, ka viņi ir ūdens cilvēki. Un ūdens cilvēks domā tā, jūs redzat tikai to, kas ir apkārt, jūs neredzat to, kas ir dziļumā. Vai vispār jūs apjaušat, ka pastāv kaut kas vairāk? Jā, bet es saku, ir jānonāk līdz tam augstākam līmenim, kad ūdens cilvēks šajā savā emocionālajā, lai viņš savā emocionālajā pārsātinātībā netraumē pats sevi. Es izlasīju vakar ārkārtīgi interesantu interviju ar vienu ziednieku, un viņš teica tā, ko es arī esmu teikusi bieži vien savās lekcijās, tie cilvēki, kas ir dziednieki un ekstrasensi, viņi nevar to nedarīt. Viņi nevar to nedarīt, jo viņi sadedzina paši sevi. Ja mūsos mēs esam ārkārtīgi emocionāli un ārkārtīgi jūtīgi, un ja mēs šo savu hiperjūtību neliekam lietā, mēs vienkārši sadedzinām paši sevi, un tādā veidā cilvēki, viņi neaiziet savu ceļu, viņi aiziet ātri no dzīves. Jā, un viņi, nu jā, tā ir tāda atsevišķa tēma, jā, cik ļoti svarīgi ir pildīt to savu misiju. Tā, labi, iesim tālāk. Ir arī informācija par ūdens cilvēka māju, bet, nu, es domāju, ka varbūt to es jums arī, ko es nepaspēju pastāstīt, es jums nosūtīšu. Tagad pie zemes iesim. Mandala ir jāizkrāso noteikti. Ūdens cilvēkiem ir ļoti grūti ar pārliecinātiem materiālistiem. Es zinu, jo mans vīrs ir pārliecināts materiālists. Bet ūdens cilvēks nevar būt kopā ar vēl vienu ūdens cilvēku. Cik ilgi plūdīs, cik ilgi lidosi. Jāmācās pielāgoties, un ūdens taču māk pielāgoties. Viņš var būt ledus, viņš var būt sniegs, viņš var būt rasa, viss kaut kas. Mandals, strādājiet pie savām mandulām rūpīgi. Ja, jums tik vien 15, 20, 30 minūtes, bet esiet rūpīgi. Es dažreiz, ka es redzu, ka man atsūt mandalu, pat tam už to nada. Es pat viņu neskatos. Viņa nav no sirds. Un atcerieties, jūs to darat priekš sevis. Jebkur darbiņu, ko jūs darat priekš sevis. Priekš sevis paša mīļākā.
Dariet to no sirds. Visu jācenšas darīt no sirds. Tad ļoti viegli dzīvot ir. Tā, zeme. Zeme ir visi pamats un stabilitātes apliecinājums, drošība un miers, ilgstoša veidošanās un lēnas izmaiņas. Zemes stihijas cilvēka pasaules skatījums ir flegmātiķis. Zemes cilvēks, kā jau zemes cilvēks, ir vērsts uz vielisko un blīvo lauku. Viņš nenoliedz smalko un neredzamo, bet viņš to nevērtē tik augstu kā materiālo un redzamo. Viņš ir praktiķis. Viņš noteikti stāv uz zemes un balstās uz faktiem. Es zinu, Normand, jā, man ir tieši tāpēc. Viņš balstās uz faktiem, nevis uz pieņēmumiem un minējumiem, un kamēr šis te smalkais un neredzamais nav izpaudies vieliskā veidolā, pēc zemes cilvēku domām tam nav lielas jēgas. Arī par izzināšanas un izpētes vērtu zemes cilvēks uzskata tieši vielisko un blīvo materiālo. Tipisks zemes cilvēks atbalsta tikai praktiskas mācības, ja, nevis kaut kādu tur teoriju studēšanu. Aplūkojot kaut kādu lietu, kādu objektu vai cilvēku, zemes cilvēks sajūsminās par detaļām. Ūdens cilvēku zemes cilvēks uzskata par izklaidīgu un tādu, kurš nejēdz skatīties īstajā virzienā un ieraudzīt to, kas būtu jāierauj. Detaļas, sīkumi, izliekumi, nokrāsas. Un zemes cilvēks necieš teoretizēšanu, filozofēšanu, ja, kaut ko, kas ir abstrakts. Savukārt ūdens cilvēku tieši tas spaldzina. Parunāsim, pafilozofēsim, ja. Jā, zemes cilvēki vispār maz diezgan runā, un ja viņi runā, tad viņi runā. Ja. Raksturojot kādu lietu, zemes cilvēks izvairās no abstraktiem jēdzieniem un smalkām niansēm, tātad konkrēti, precīzi un jēga pilni formulējumi. Zemes cilvēkam ir pašam savu vārdnīca, ja, tāda iekšējā vārdnīca, un tur diezgan daudz ir tādi, nu, tādi vārdi, kuriem citi cilvēki varbūt neizprast jēgu. Ja. Jā, un interesanti ir tas, ka zemes cilvēkam viņam pat neienāks prātā tas, ka ir cilvēki, kuri nemaz netiecas pēc noteiktas nemainības, pēc stabilitātes. Viņam to ļoti grūti ir saprast. Jo viņš noteikti būs vienā darba vietā 10, 20, 30, 40 gadus. Un ja viņam nāksies to mainīt, tāpriekš viņa ir traģēdija. Zemes cilvēks mēdz iedomāties, kā apkārtējiem viņa kaut kādas grimases, viņa žesti ir jāsprot tieši tā, kā viņš tos ir domājis. Un šādu skaidrību viņš vēlas no citiem. Ja? Ja viņš kaut ko nesprot, viņš ļoti tieši pajautā, ko tur to grib sacīt, ja? Un bieži vien ir tā, nu, arī mēdz būt, ka daudz nesaprot zemes cilvēku. Daudziem šā viņa, tā, tas viņa tiešums, viņš izraisa tādu pretreakciju. Zemes cilvēkiem nav raksturīgas pretrunīgas emocijas, ja, kā tas varbūt, piemēram, tam pašam ūdenim. Ja viņš ir priecīgs, tad viņš ir priecīgs. Ja viņš ir bēdīgs, tad viņš ir bēdīgs. Ja viņš ir nikns, tad viņš patiešām ir nikns. Un viņa emocionālie stāvokļi var mainīties krasi, bet apkārtējie to vienmēr pamanīs. Ja viņš ir tāds, nu, viņā var nolasīt, viņš neapspiedīs. Citiem cilvēkiem zemes cilvēku emocijas ir vieglāk saprotamas nekā, piņemsim, ūdens cilvēku emocijas, jo viņš ir savā ziņā primitīvāks, taču daudz vieglāk pieņemams. Zemes cilvēkam arī ir savs uzdevums, nopietnas uzdevums, un tā ir atbrīvošanās no emocionālā primitīvisma. Un savas uztveres paplašināšana, ja, protams, viņš vēlas pats savu pasauli paplašināt. Redziet, ir tā, ka zemes cilvēki viņi parasti atcaucas uz citu cilvēku jūtām, taču nevienmēr tās izsprot dziļi un smalki, ja viņi tā kā virspusē skatās uz to visu. Nu, jā, jo viņa paša emocionālās izpausmes ir dabiskas, dedzīgas, izteiksmīgas un tiešas. Viņš dzīvo.
ikdienā un darbā zemes cilvēks ir izpildītājs un praktiķis. Viņa interesēs nav vīt kaut kādas tur intrigas, ne arī saskatīt notiekošajā kaut kādas slepenas rokas pieskārienus. Viņam interesē tieši reāli notikumi, pārdzīvojumi, praktiskās dzīves prieki un bēdas. Ja viņš ir padotā stāvoklī, viņam ir vajadzīgi saņemt tiešas norādes. Pasaki man konkrēti, ko man darīt. Ja ūdens cilvēks būs zemes cilvēka priekšnieks, tad viņam šis zemes cilvēks liksies aprobežots, kaut arī ļoti centīgs. Zemes cilvēki tiešām ir centīgi un strādīgi. Cēloņus zemes cilvēks rada saistībā ar sekām. Un atgādinājums par dievu vai liktenes gribu, viņuprāt, ir tukša demagoģija. Man ar šiem cilvēkiem ir parasti visgrūtāk strādāt. Ja? Viņš var nebūt ateists, bet viņš drīzāk pieslēsies šim te ateistu viedoklim, ka dievs pasauli radīs, bet pēc tam atdevis cilvēku ziņā. Ja? Un kur pēc tam tālāk cilvēki veido šo te visu pēc zināmām likuma sakarībām. Kārmas likumu, ko sēst to pļausi, zemes cilvēks uztver kā reālu un konkrētu likumu. Putru, ko ievārīs, pašam vien jāizstreb. Tālāk. Tā, kā jums tur iet vispār? Nē, Dina, šeit nav stāsts par zodiaka zīmēm. Šīm te... Vispār nav nekāda sakara ar zodiaka zīmēm, ko es jums saku, stāstu tagad. Kaut gan bieži vien cilvēki saka, jā, es uz stihijām skatos sekojoši. Šodien manī vairāk ir ūdens, rīt manī vairāk ir uguns, un tas ir atkarīgs tīri no man emocionālā stāvokļa, nevis no zodiaka zīmes. Es uz astroloģiju esmu uz jūsu. Man daudz klienti ir nākuši pēc astrologa apmeklējuma, ieprogrammēti uz negatīvu informāciju un astroloģiju. Varbūt vēdiskā astroloģija tur vēl ir vērts ieklausīties, bet tas tā, tas tikai mans viedoklis. Katrs ņemat to, kas jums ir vajadzīgs, arī no tā, ko es jums stāstu, izlobiet paši tos graudiņus, kas ir vajadzīgi tieši jums. Jums nav jāpieņem visa informācija. Tas nav vajadzīgs un tas arī nav mans mērķis. Uguns. Uguns stihija ir spontāna, radoša un iedvesmojoša. Taču, kā jau mēs zinām, uguns var nest gan labo, gan ļauno. Ja mēs esam atļaujušies būt pavirši vai pārsteidzīgi pret uguns skaisto spēku, tad mēs noteikti apdedzināsimies. Uguns mūs silda augstumā, dod mums gaisa tumsā, un ugnī ir īpaša saistība ar intuitīvo, un savā ziņā tas uguns padara šķietam līdzīgu ūdens stihijai. Arī uguns var rosināt apgaismību un intuīciju, taču šī apgaismība būs pēkšņa un negaidīta kā liesma. Uguns stihijas cilvēku pasaules skatījums ir holēriķis. Uguns tipa cilvēks ir pašcentrēts, aizrautīgs un tāds, kas jūsmo par visu, pilns ar dzīvību. Viņam ir ļoti spēcīga ticība pašam sev. Viņš ir nepacietīgs un viņa straujais raksturs var aizskart citu jūtas. Taču viņš intuitīvi jūt, ko viņš ir pārkāpis. Uguns un optimisms, kas viņam piemīt, tik izteikti ātri pielīp arī citiem cilvēkiem, kas ir viņa tūmā. Viņš tā kā uzlādēja apkārtējos ar savu enerģiju. Brīnums ir dzīve, viņš saka, un uguns cilvēks spēja dot tādas izmaiņas, kas ierosina vēl veselu maiņu virkni un radikālu maiņu citu cilvēku dzīves. Uguns cilvēku teikumi ir īsas konkrētas frāzes, kas bieži līdzinās pavēlēm. Viņa vārdu krājumā visbiežāk ir sastopami darbības vārdi, un viņš tos arī lieto. Ja? Tātad darīt, izdarīt. Uguns cilvēkam ļoti grūti lasīt karus, dabas un norišu aprakstus, ja, pieņemsim romānā. Viņam nepatīk visādi epiteti, salīdzinājumi un tā tālāk. Viņam nav pieņemams arī kaut kādas bezpersoniskas frāzes. Ja uguns cilvēks nesaņem skaidrojumus, ko
sacīties attiecas, viņš to nešaubīgi attiecinās uz sevi. Jo tātad viņš ir uztver personīgi to, ko saka, pat ja tas īstenībā viņu neskar. Viņam patīk dažādas viedas atziņas, dažādi aforismi. Viņu tracina juridiskas frāzes, likumi un tādas lietas. Uguns cilvēka emocionālās izpausmes ir spilgtas un vētrainas, un apkārtējiem cilvēkiem ņemiet vērā tās var likties uzspīlētas, pārspīlētas, teatrāls. Uguns cilvēks ciest nevar stagnāciju, jo viņš ir, viņam ir vajadzīgs šis, viņš ir dedzīgs, aizrautīgs, viņam tas ir vajadzīgs. Un tie, kas ir viņam apkārt, viņi vienkārši tā kā paķerās uz to. Uguns cilvēkam ļoti grūti ir veidot attiecības ar zemi un ūdeni. Viņi ir tik dažādi un viņa iekšējā būtība ir tik atšķirīga. Un tāpat laikā viņi nespēja pastāvēt viens bez otra. Tas tāpat kā, ka tu ļoti mīli kādu, tu nevari bez viņa, bet tu arī nevari ar viņu. Uguns cilvēku zemes cilvēku uzskata par stulbu un aprobežotu, jo viņš tā ļoti ātri, viņš tā pastās un izvērtē. Un ja tu nespēj turēt viņam līdzi, viņš... Jā, savukārt ūdens cilvēks, kas ir ļoti maigs, viņš uguns cilvēku uzskatīs par rupju būtni, ja? Uguns cilvēkam vēl ir viena tāda raksturīga īpašība. Viņš daudz sola un bieži vien neizpilda solīto. Viņš aizmirst, viņš apsola un momentāli aizmirst. Uguns vienmēr parādīsies īstajā vietā, īstajā laikā. Nu, tā kaut kā nestraucās pa nevajadzīgām lietām. Plūst. Mēs vēl palikām pie gaisa. Un tad pastīsimies, kā jums būs gājis. Malacis, labi, brīnišķīgi. Vēl paklausieties par gaisu, un es domāju, ka tad jau jums būs tūlīt mēs. Kā noteikt savu stihiju, klausoties, ko es tagad gari un plaši stāstu, lai jūs saprastu, kāda stihija jūsos šobrīd dominē, kas no tā, ko es jums stāstīju par šīm te stihijām, kas no šīta visa norezonē ar jums. Man ir tāda īpašība. Es šobrīd tā jūtos. Ja? Bet es vēl atbildēšu to jautājumu. Tātad gaisa stihijas cilvēka pasaules skatījums ir sangvīnīgs. Gaisa elements koncentrē ideju un domāšanas enerģiju, un tā pārsvarā ir teorētiskā un abstraktā doma. Gaisa ir brīvs no ikdienības, un viņš redz visu objektīvu un uz nākotni. Gaisa ir vērsts uz nākotni. Viņam nepiemīt dzīves jūtas. Viņiem gaisa sievietēm bieži vien nav mātišķo jūtu. Un saskarsmē ar cilvēkiem viņi saglabā loģiku un skatījumu no malas. Viņi parasti atrodas ceļā un viņiem patīk kontaktēties. Daudz, daudz kontaktēties. Gaisa pārvalda domas un ir ļoti racionāls. Caur analīzi un loģiku viņš nonāk pie kaut kā. Viņš analizē, ļoti analizē. Taktiski un diplomātiski cilvēki, viņi ir intelektuāļi un viņi ir mākslas cienītāji. Progresīvi uz nākotni vērsti cilvēki, kur vēlas justies brīvi, gaisam dodiet brīvību. Viņi var būt ļoti labi skolotāji, viņi prot skaidru un konkrētu paust savas domas. Ja, loģika un skaidrais saprāts. Tur nav vietas emocijām, tur nav vietas sirdī. Viņi nemēdz riskēt, drīzāk ir piesardzīgi. Izvērtē visus par un pret, mēdz būt neizlēmīgi un nepamana to, kas ir svarīgs un nepieciešams tuvākajiem. Gaisa cilvēki dzīvo doma pasaulē un uztver tātad domas nevis jūtas. Citu emocionālās izpausmes viņiem rada problēmas un nesaprot to, ko tu gribi no manis, ja? Ej, tu bekot ar savām emocijām. Jā, tā apmēram. Tūlīt mēs pēc mandalas arī sapratīsim nedaudz. Gaisa stihijas cilvēka dzīves jēga un misija ir viņā pašā. Viņiem ir jāspēj pārtulkot
šo sarežģīto simbolu zīmju valodu vienkāršā cilvēkā saprotamiem veidā, valodā. Tad tas, kas ir svarīgi par gaisa cilvēku, ir tas, ka viņš emocionāli var likties nedaudz dīvains un varbūt pat vēss. Un tas attiecas ne tikai pret citiem cilvēkiem, bet arī pašam pret sevi. Un par savām problēmām un sāpēm, viņš, ja viņš runā, tad viņš runā tā, it kā tās būtu neīstas. Un dažkārt viņš savas emocijas ieprogrammē. Ja viņš ir augsti attīstīts, tad viņš iedvesmojas no šīm pozitīvajām emocijām. Tā norunās ļoti, ļoti daudz. Ziniet, nav viegli tam. Bam, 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 bam. Es ceru, ka... Kas jums tāpa skaidrāks? Un tagad ķeramies pie svarīgākā. Ja tas, ko es jums gribēju pateikt, un ko es arī teicu pašā sākumā, lai mēs panāktu harmoniju sevī, lai mēs būtu harmoniski, mūsos ir jābūt pa drusciņai no katras stihijas. Ja? Nu, redz, kur izlasiet Solvits komentāri. Ja? Viņa ir tipiska uguns, bet šodien viņa zīmē ir gaiši zilo, tumši zilo un gaiši zaļo. Ja? Pieņemsim. Tātad, ja viņā ir daudz uguns, tad viņai šī te uguns ir jāatvēsina ar ūdeni, ar zemi. Ja? Tas ir mans message, ko es jums šodien centos paskaidrot. Jums ir jāpanāk tas, lai visas šīs četras stihijas jūsos būtu. Protams, būs tā, ka kāda kaut kādā brīdī dominēs, bet jums viņas ir jātur līdzsvarā. Tas, ko es šodien gribēju iemācīt, kā viņas līdzsvarot ar mandalu palīdzību. Jūsu zemapziņa jums pasaka, kas jums ir vajadzīgs. Ja jūs izvilkāt, tagad šito klausties, ja. Ja jūs izvilkāt sarkanu, oranžu, dzeltenu, jums ir nepieciešams uguns šobrīd. Vai nu jums trūkst enerģijas, vai nu jums trūkst uzņēmības, kaut kas, ko dod uguns, tad jūs zīmēt ar šīm krāsām. Ja jūs izvilkāt zilos toņus, tie ir ūdens, tumši zilie toņi, gaiši zilie toņi, gaiss, zemes toņi visi, ja, brūnie, tumši zaļie toņi, tā ir zeme. Skatieties pēc šīm te krāsām, kas ir tas, kas jums trūkst. Zemapziņa zina, kas jums ir trūkst, kas jums trūkst, un caur šo krāsu dziedinošo spēku jūs sevi piepildat ar kādu no šīs stihijas enerģijām. Ja? Nu tā, muti sausa. Ir kādi jautājumi? Violetais ir garīga attīstība. Es nezinu, kas tā pa stihiju godīgi sakot. Visdrīzāk tas varētu būt gaiss. Bet tur, kur cilvēkam parādās violetā krāsa vai apģērbā vai mandalās, ja viņš zīmē, tātad šim cilvēkam šobrīd notiek garīga attīstība. Viņš garīgi attīstās. Tā, vai ir kaut kādi konkrēti jautājumi? Vai jums palika kaut kas neskaidrs? Droši. Mums vēl dažas minūtītes. Ļoti žēl, ka tu jūties vīlsies, bet acīm redzot šie te tumšie toņi, es armītai stāstu, ja tev ir vajadzīgi, lai kaut kādā veidā tevi šobrīd sazinētu. Nevajag vilties, tā ir tikai viena stunda tavā dzīvē, un mēs nekad nevaram zināt, ko tas mums dod, kādas izmaiņas tas nes. Krāsas nav sliktas vai labas. Ja jūs izvilkāt melnu krāsu, tas nozīmē tikai to, ka jums ir nepieciešama atpūta, ka jums ir nepieciešams nedaudz norobežoties no citiem cilvēkiem šobrīd un atjaunot savu enerģiju. Nav sliktas vai labas krāsas, to es uzreiz sāku. Baltā krāsa.
Baltai krāsai nav krāsas. Baltā krāsa pēc stihijām, ja tu man prasi, tas būtu gaiss, tāpēc tevī trūkst gaiss un trūkst vieglumu. Šodien es jums nestāstīšu par katru krāsu noteikti. Pirmkārt, nu, man laiciņš ir beidzies, un otrkārt, arī spēki nedaudz. Webinārs prasa daudz vairāk enerģijas nekā tiešās lekcijas, jo notiek enerģijas atdeve, bet ļoti minimāla atdeve no otras puses. Tādēļ webināros es nogurstu daudz ātrāk, un mani webināri reti, kad ir ilgāk par stundu. Bet tie, kas nāks uz mandala nodarbībām, iesācējiem noteikti es par krāsām stāstīšu. Tā ir viena svarīga tēma. Par krāsām arī jūs varat ļoti daudz informācijas atrast internetā. Par melno es teicu, par gaišu zaļo, tā ir zemes krāsa. Rozā tā ir sirds krāsa. Par stihijām es nezinu. Kādai stihijai rozā krāsa es nepateikšu, bet tur ir jāstrādā. Rozā krāsa ir absolūtā mīlestība. Cilvēks vai tiec pēc mīlestības, visdrīzāk viņam trūkst šīs mīlestības. Ļoti labi, Normunds. Ja pusi uguns un pusi zemes, to tas arī nozīmē, ka tevī trūkst uguns un tevī trūkst zemes. Ja tu izvilki zemes toņus, tad tevī šobrīd trūkst zemes elementa. Bet tas arī ir atkarīgs, tad, kad jūs vēl, kad ar acīm dzied, jums ir tam jāskoncentrējās. Ja ir jautājums, cik jūs esat atvērti tam, vai jūs uzdevāt savu jautājumu, to, kas man ir nepieciešams, to, kas man trūkst, nevis to, kas es esmu. Ja tu zīmē bieži sirdis, nu padomā, ko sirds simbolizē? Sirds ir mīlestība. Ko caur to tava zemziņa tev cenšas pateikt? Vai nu sniedz mīlestību vairāk citiem? Un tādā veidā tu to saņemsi visdrīzāk. Mīlestība, atcerieties, viņa ir mūsos iekšā. Ja mēs sēdēsim un gaidīsim viņu no ārpuses, mēs viņu nekad nesagaidīsim. Mums ir jāaktivizē pašiem savus sirds centrus. Viņš sāk izstarot mīlestību, un tad mēs viņu saņemam. Visneiedomājamākajos veidos. Arī atrodot mīļotos cilvēkus, jā. Bet no sākuma mums ir jāaktivizē savus sirds centrus. Jā, Veronika, pilnīgi pietiek ar 15 minūtēm. Jā, parasti cilvēki fotografē mandalas. Skenēt nevajag. Skenētai mandalai viņai pazūd kaut kas. Tā, nu viss. Nu ko? Man noslēguma vārdi jums visiem. Un tad noskanē. Viss kārtībā. Tie, kas vēlas, droši sūtiet. Paskatīšos, kas jums sanācis. Tā ir, tad arī ir tā atdeve kaut kādā veidā. Tā arī jūt to atdevi. Kad tu redzi, ko cilvēki ir sazīmējuši, tas ir brīnišķīgi, tās brīnišķīgas emocijas. O, paldies, Normund. Jā, es īsti nespratu, kas tas ir, bet kad skenē, tad kaut kas tā. Nu tā, jā, var cikot, mans novēlējums jums visiem ir izmantojiet šo te mēnesi, šo te īpašo, īpatnējo tumšo mēnesi dvēseles mieru gūšanai, savai garīgai attīstībai. Un saudzējiet sevi, saudzējiet sevi, netērējiet vēl te enerģiju, un tad jau būs labi, decembrī jau būs vieglāk, novembris viņš tāds ir tāds. Nu jā,
Tad ar tiem, ar kuriem es tikšos 18. novembrī vakarā, pus 8. tad tiekamies 18. novembrī. Gaidīšu mandaliņus uz e-pastu. Paldies, paldies, paldies. Jā, man ir jāatpūšās. Es ļoti, ļoti to gaidu, ļoti to gaidu. Un šodien tiešām pēdējais tāds, ievilku elpu un... Jā, lai jums arī visiem brīnišķīgs vakars, lai jums brīnišķīga gradoša nedēļa, spicējiet dzīmelīšus un tiekamies. Tā!